Re, viss ēters ir te! Jau gandrīz 4 mēnešus pie mums Latvijā ierodas no kara šausmām bēgošie Ukrainas bēgļi. Sabiedrība un valsts jau no pirmās dienas ir paudusi nepārprotamu vēlmi palīdzēt. Tomēr mazinās Ukrainas bēgļu cerības jau drīzumā atgriezties mājās, jo kara darbība turpinās. Tas aktualizēs jautājums par ilgtermiņa risinājumiem Latvijā, kā bēgļiem palīdzēt. Gan par šo, gan arī citiem tematiem šorīt saruna ar iekšlietu ministru Kristapu Ekloni. Labrīt. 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 Sāksim gan mēs sarunu ar citu tēmatu. Gaidāmas 4 svētku brīvdienas, tas allēšu, protams, ir saspringts laiks atbildīgajiem dienestiem, arī valsts policijai. Cik plaši kontrolas pasākumi iecerēti ir šajā reizē, šogad reidi policijai, cik iecerēti plaši? Es varētu teikt tā, ka maksimāli plaši atbilstoši mūsu kapacitātēm. Bet tas patiešām ir tā drosko. Žēl, kad ir vajadzīgi kaut kādi īpaši reidi, lai cilvēkus, ja tā var teikt, mācīt atpūsties un izbaudīt savu brīvo laiku. Nu, tas tomēr ir tāda diezgan netālredzīga rīcība no atsevišķa individu puses, kur nu, tomēr iebanās paši sev pirmkārt jau sabojāt svētkus ar neapdomīgu rīcību, ar bezatbildīgu attieksmi pret savu drošību, pret tuvāko drošību. Nu, tāpēc, protams, nāksies atkal šogad arī policijai un ne tikai policijai pievērst lielāku uzmanību sabiedriskajai drošībai un satiksmei konkrēti jau. Šie atsevišķie indivīdi, kā jūs minējāt, diemžēl simtos mums ir kā minimums skaitām. Turklāt statistika ir pasliktinājusies, ja pagājušajā gadā no janvāra līdz maijam 245 avārijas bija izraisītas, kur autovadītāji bija alkohola reibumā, tad šogad jau ir 365 negadījumi, 81 cilvēks ciets, 3 gājuši bojā. Biedējoša statistika, būtisks jautājums, ko darīt? Varbūt tos sodus vēl vairāk pastiprināt, kā jūs redzat, no tādas valsts politikas puses? Tas patiešām nevaram izslēgt arī tādu aspektu, ka būtu jāceļ vēl vairāk sodi, jo nu, cilvēks tas savādāk motivēt, ievērot spēles noteikumus, nu, ir patiešām grūti. Kas ir visvairāk uztrauc? Ka ļoti augsts procents arī ir par stiprā dzērumā, kad cilvēks sēdušies pie stūras un braukuši. Ja tas neiet runa, ka tur kāds nav kaut ko drusku nav aprēķinājis, tur liek galas glāzi, bet brauc jau ar tādām promilēm, ka skaidrs, ka tur ir pāris dienas sēdējis, citīgi strādājis pie šī momenta un vienal pieņem lēmumu, ka viņš ir spējīgs braukt. No, tas atkal gan no paša cilvēka jautājums par viņa spriestspēju, gan arī no apkārt viņam blakus esošiem. Reti, ka jau cilvēks vēlmēr sēž un dzēr viens pats. Bet ministri ir gatava piedāvāt šo sodu celšanu straujāku, tūlītēju. Nu, cik ilgā laikā, piemēram, arī šādu iniciatīvu varētu nākt? Šobrīd dienas kārtībā nav kaut kādas konkrēti pārskatīt, bet tiek meklēti dažādi veidi un risinājumi, kā mēs varētu tomēr ietekmēt. Ja tas ir gan šeit, kā jau minēju, ne tikai sodu jautājums, bet arī, protams, papildus radaru uzstādīšana, cita veida radaru uzstādīšana, vēl principiālāk. Kāda cita veida? Distance radars, ka mēs daudz, kur esam, arī mums jau ir izvietoti uz atsevišķām trasēm, ka piefiksē tevi jānobrauc sasals ceļa posms, nevis viens punkts jānobrauc ir noteikti ātrumā, bet ceļa posms. Jā, tad ceram tomēr uz drošu un atbildīgu svētku. Starp citu jūs minējāt pārbaudes intensīvas, tik lielā mērā kļaus policijas kapacitāte. Kāda šobrīd ir situācija ar policijas kapacitāti? Teikšu, tā nav optimistiska, jo praktiski vidēji valsts policijā šobrīd ir gandrīz 20% vakanšu. Un tas, protams, ietekmē tiešā mērā policijas spējas gan reaģēt uz notikumu operatīvi, gan vienkārši ikdienas darba nodrošināšanu. Un, protams, šādos svētkos tas ir vēl papildus slodze tiem darbiniekiem, kas tiek iesaistīti, jo jāizpildi tad visas tās arī vakantās vietas, lai pilnībā aptvertu visu pakalpojumu spektru. Jā, par jau pieteikto sarunas tematu, sarunas sākumā par Ukrainas kara bēgļiem, kas ierodas Latvijā vēl joprojām. Kāda šobrīd ir aktuālā informācija, cik pat laban ir mūsu valstī, kas uzturs? Šobrīd mums ir jau 32-33 tūkstoši Ukrainas bēgļi, no kuriem
apmēram 12 tūkstoši ir izvietoti mājokļos. Ja, pārējie ir praktiski atraduši paši iespējas aizbraukt pie saviem radiniekiem vai paziņām un izmitināties jau bez mūsu līdzdalības. Nu, vēl gana daudz ir arī to bēgļu, kuri, piemēram, Rīgā, pat labam dzīvo dažādos hosteļos, kur viņi ir pārmetināti no iepriekš no viesnīcām, jo ir samazināts arī finansējums, bet Rīgas mērs Mārtiņš Staķis pagājušajā nedēļā šeit intervijā arī mums pauda, cits starpā viņš uzrunāja valdību, tomēr palielināt šo finansējumu, tieši kas ir mājokļu nodrošināšanai, jo pretējā gadījumā viņam bija bažas, ka iespējams jau no 1. jūlija arī šie hosteļi var pateikt, ne, viss, mēs šo pakalpojumu slēdzam bēgļiem. Ja neapšaubāmi, jau ir pagājis ilgs laiks, jau būs 4 mēneši kardarbības, un neapšaubāmi tas ietekmē visu sabiedrību kopumā un uzņēmējus un ģimenes, kas ir izmitinājuši Ukraiņu beigus. Nu, visiem bija tāds optimistiskā cerība, nu, ka tā ir kaut kāds salīdzinoši terminēts, īsterminēts būs pasākums, bet nu, šobrīd visas pazīmes jau rāda par to, ka tas prasīs ilgāku laiku un visi pagurst. Tas ir cilvēcīgi un saprotami. Un šeit jāsaka tā, ka mēs uzturam kontakts gan ar Staķa kungs, gan ar citām pašvaldībām, kur visvairāk tieši nāk signāli par to, ka varētu būt problēmas ar izmitināšanu. Pats saglabājot esošo finansējumu, ir uzņēmēji, kuri saka, ka nē, mēs pārtrauksim, un tāpēc mums ir jāmeklē citi risinājumi, un šeit es varu tikai vēlreiz aicināt visu sabiedrību nu, izskatīt iespējas, privātā kārtā savos mājokļos izmitināt Ukraiņu bēgļus un pieteikties un piedāvāt savus mājokļus, jo nu, ir jārēķinās ar to, kad valstī paliks vien grūtāk. Bet no valsts puses ir iespējas, nu, tur neizmantotās studentu viesnīcas vēl kādas tam līdzīgas telpas? Jā, bet, nu, studentu viesnīcas būs septembrs, un tas, man praties, nozīmē pēc 2 mēneši vai pat ātrāk, pēc pusotra, jo tur arī tās vajag savest kārtībā uz mācību gadu. Viņas mums būs vajadzīgas arī studentu viesnīcas. Un, jautājums ir ļoti plašs, un viņš tieši tā arī tiek risināts un sadarbojoties ar pašvaldību, gan ar labklājības ministriju, gan ekonomikas ministriju. Ar varam tiek meklēti šie labākie, pat neteiksim, ka labākie, visi iespējamie risinājumi, lai mēs būtu gatavi mainīt šo spēles noteikumus. Jūs nepat pieminējāt arī vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas. Ar citu pagājušajā nedēļā ministrijas viens no ekspertiem vadošajiem atzina, ka civilās aizsardzības sistēma Latvijā ir regresējusi un atbildīgi par šīs sistēmas ieviešanu ir iekšlietu ministrija un arī valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests. Ko ministrija gatava darīt, lai šī sistēma noteikti progresētu mūsu valstī? Es pilnīgi noteikti varētu apgalvot, ka viņi nekādā gadījumā nav regresējusi, bet nav cēlušās kapacitātes atbilstoši jaunajiem izaicinājumiem. Tas gan. Un jāsaka tā, ka šeit mums katram individuāli ir liels mājasdarbs, ko izdarīt. Cik mēs esam katrā ministrijā, katrā pašvaldībā, katrā iestādē veltījuši uzmanību civilās aizsardzības jautājumiem. Cik daudz mums ir speciālisti, kas patiešām ar to ikdienā nodarbojās. Tādu ir ļoti maz. Kādas beigās mums ir kapacitātes arī valsts puses skatoties, arī glābšanas dienestā, kādas mums ir kapacitātes civilai aizsardzībai pret tiem izaicinājumiem, kas mums ir nolikt šobrīd dienas kārtībā. Un neapšaubām šeit ir jāpārskata valsts līmenī, jāpārskata gan mūsu attieksme, gan mūsu kapacitātes, cik mēs... Jā, bet cik ilgā laikā jāpārskata? Nu, tas ir tūlītais. Jo, tas ir tūlītais. Es par to sāku runāt pirmajā dienā, kā jau pirms tam arī jūs par to runājāt, vēl tad, kad valsts ugunsdzēsības glābšanas dienas tā bija, tad jūs bijāt tāds uzstājīgāks, man liekas, par šo civilo aizsardzības plānu pilnveidošanu pēc iespējas ātrāk. Ir kaut kas šajos mēnešos, pāris mēnešos, kad par to aktīvi runā, tiešām arī izdarīts, vai šobrīd joprojām tā ir vairāk vēlme domāšana? Kāpēc es varbūt esmu tāds netik uzstājīgs? Vairāk nav, vajadzēsim tā, vairāk ne tikai runājumi, ir kaut kas jādara. Un man es ar lielu nepacietību gaidu iespēju atkal kārtoties tikties ar premjerministru Kariņu kungu, gan valsts prezidentu, lai runātu jau par konkrētiem risinājumiem, kas mums būtu jādara tieši šīs jomas stiprināšanai un kapacitāšu vairošanai. Bet kas tad šobrīd ir jādara?
virknē pasākumiem, sākot ar primāri, sākot ar atrast tos cilvēkus un tos resursus, pirmkārt jau cilvēku resursu speciālistu, kas ar šo jautājumu nodarbojās ikdienā, un otrkārt plānveidīgi veltīt tam materiāli tehniskos līdzekļus, finanses līdzekļus, lai stiprinātu kopumā sistēmu. Mums Ukraina bēgļi ļoti precīzi parādīja visus tos neizpildītos mājasdarbus, kas mums ir bijuši tieši saistībā ar cilvēku evakuāciju, cilvēku izmitināšanu. Tie patiesībā ir mūsu mazie mājasdarbi, kurus mēs neesam izpildījuši. Un tāpēc mums tā ir arī liela izaicinājuma saistībā ar Ukraina bēgļiem. Lai šos mazos mājasdarbus, protams, darīt šobrīd. Par mūsu valsts drošību runājot un austrumu robežas izbūvu uz Baltkrievijas robežas stiprināšanu, arī kādi ir tālākie plāni, kādi laika termiņi paredzēti austrumu robežas izbūvē? Austrumu robežas aspektā viss plānveidīgi turpinās. Ļoti ceram, ka nekādi praktiska darbu laikā tie šķēršļi, kas parādās, un viņi neapšaubām parādās, projekts ir ļoti liels, uzdevums ļoti plašs, izbūvēt 170 km robežas, uzbūvēt tik garu sētu, tehnoloģiski sarežģītu, ļoti grūti pieejamā vietā, kur viņi nekad nav bijusi, tas ir tie lieli izaicinājumi. Un ja daudziem nekās, nu, kas vien sētu uzbūvēt? Nē, tur mums ir jāatkaro, ja tā var teikt, mežam teritorijas un arī Latvijas teritorija nav tā vienveidīgākā. Mums gan purvi, gan zemienes, gan kalni. Līdz ar to ir nepieciešams ieguldīt lielu resursu, lai izbūvētu. Un tāpēc es esmu daudz, kur jau minējis, ir vajadzīga kaut kāda arī izpratne par procesu gaitu. Tie, kas ir tuvāk pie visiem būvniecības procesiem Latvijā, ļoti labi zina, ka nu, tā uz sitienu nekas nenotiekās. Bet darbs noteikti plānveidīgi un pagaidām iet pēc tā grafika. Un līdz gada beigām mums jau būs pirmie sētu žoga, jau pirmie kilometru desmiti. Un līdz nākošā gada pavasarim, praktiski mums būs jau visās būtiskākajās vietās jau stacionāri sēti žogs. Labi, tam mēs sekosim līdzi, bet atceros, tad, kad jūs šeit pie mums studijā bijāt, kad atzīmēja ugunsdzēsēju un glābēju dienu, jūs toreiz nu, diezgan tādu pesimistisku prognozi iezīmējāt par to, ka neizslēdzat iespēju, ka darbinieku trūkuma dēļ var nākties uz laiku slēgt atsevišķus ugunsdzēsēju posteņus. Nu, kā tad šobrīd ir? Būs kaut kas jāslēdz? Šobrīd situācija turpina regresēt, šai gadījumā gan es varu piekrist šim apgalvojumam. Ja mēs praktiski visus neatkarības gadus turējāmies, vakanšu skaits ugunsdzēsības dienestā bija amplitūdā no 3 līdz 6%, šobrīd mums tojās jau 14%. Tas ļoti, un pagaidām tā tendence nav apstājusies tieši otrādīgi. Viņi turpinā iet mīnusā. Ja kāpēc tas tā notiek? Nu, tur atkal virkne ar pasākumiem. Primāri, protams, atalgojums, sekundāri vide, kurā mēs strādājam konkurenti. Nu, jā, arī, teiksim tā kā ir, konkurence ar bruņotiem spēkiem, ar valsts policiju, ar robežsardzi. Nu, mums jau tie iedzīvotāji un tie jaunieši nav nepaliek vairāk. Un tai pašā brīdī mēs tās kapacitātes daudzos dienestos ar vien tiek attīstītas un nu, paliek arvien grūtāk. Kā meklēsiet papildu finansējumu, lai pieņemsim gan ugunsdzēsības un glābšanas dienestā, gan ir robežsardzē valsts policijā, celtos atalgojumus, uzlabotos infrastruktūra? Tas arī ir tās tie lielākie mani personīgie izaicinājumi šajā amatā rast risinājumus lai, un runāt kopumā ar valdību, ar valdības vadītāju par to, kā varētu stiprināt mūsu dienestus, kā varētu stiprināt kopumā iekšējo drošību, jo tas, ka tas ir nepieciešams, par to mēs nav nevienam praktiski šaubas. Jautājums ir, cik mēs tomēr tam spēsim praktiski atrast finansējumu resursus. Es gribēju vēl mazliet atgriezties tomēr pie ugunsdzēsēju jautājumu, vai šobrīd ir jau arī konkrēts plāns, ka tiešām kādi depo uz laiku pārstāj darbu? Sliktas apstākļu sakritības pēc, ja turpinās mums šāda tendence ar cilvēku tā teikt, nenākšanu uz dienestu,
vai viņu promiešanu no dienesta. Ja mums turpinās tā pati situācija finansiālā aspektā, ka mums netiek nodrošināta tehnikai finansējums, lai iepirktu tehniku, un viņa šobrīd jau praktiski jauna tehnika, no valsts aspekta skatoties no budžeta viedokļa, nav pirkta jau 4 gadus gandrīz. Tad mēs varam nonākt līdz situācijai, ka mums atsevišķās pilsētās cilvēku trūkuma dēļ vai tehnikas trūkuma dēļ var nākties slēgt struktūrvienības. Tuvākie mēneši? Nē, tik kritiska situācija nav. Es vairāk skatos, ka tas varētu būt jau ar nākušā gadā. Jautājums, kāds finansējums tiks piešķirts šogad? Priekš nākošā gada. Nu, savā ziņā tā konceptuāli, taču jūs noteikti līdzdarbosieties arī nākamā gada budžeta vismaz iezīmēšanā. Es pat ne tikai līdzdarbošos, es būšu ļoti uzstājīgs attiecībā par iekšējās drošības jomu. Pavisam noteikti priekšā 4 jāņu brīvdienas. Ko vēlat gan dienestu darbiniekiem, gan arī iedzīvotājiem svētkos? Patiešām izbaudīt svētkus. Ir godam strādāts un jāmāk. Tas, kas nemāk atpūsties, nemāk arī strādāt. Tāpēc esmu par to, ka ir svētki un ir arī darbs. Un tam esam jābūt veselīgām iedarbībā. Lai garšīgs alus, smeķīgs siers un daņš līdz rītam. Un prātīga uzvedība noteikti, lai jūs atbildība esošajiem dienestiem mazāk darba šajās dienās. Neapšaubām, arī viņi grib svētos un ir pelnījuši. Svinēt. Paldies par darbu. Paldies. Dienas darbiniekiem, paldies par sarunu jums šorīt. Kristaps Eklons, iekšlietu ministrs šorīt pie mums.